Re, viss ēters ir te! Ar mums sazinājās skatītājs Jūrmalnieks Guntars, kurš dzīvo netālu no Sliedēm un ir pārliecināts, kaut kas nav kārtībā. Jo pat labam tieši šobrīd notiek sliežu maiņa un darbu izpildes kvalitāte un arī pašas sliedes viņam šķiet tiešām aizdomīgas. Vilciena stacijā Vaivari notiek dzelzceļa sliežu nomaiņa. Guntram gan radušās aizdomas, ka neviens te neko jaunu neuzstāda. Vai tiešām viss jaunais ir labi aizmirsts vecais? Guntars dzīvo Vaivaros, netālu no dzelzceļa un pie vilciena radītā trokšņa jau ir pieredze. Taču, kopš Latvijas dzelzceļš uzsāca sliežu nomaiņa, vilciena pārvietošanās ir kļuvusi krietni skaļāka. Iepriekš sliedes tika mainītas 90. Gadu sākumā, kad tika prezentēta jauna sliežu uzstādīšanas metode. Toreiz vēl bija koka gulšiņi, tika nomainīt gulšiņi, jaunas sliedes, un tur arī var sliedes tika sametinātas, nav skrūvētas savā starpā, ja, bet sliedes ir sametinātas, cik es atceros, bija pat tāda reklāmas kaut kāda kampaņa vai kas, ja, kad tā jauna tehnoloģija. Taču tagad izskatās, ka Latvijas dzelzceļš ir atgriezies pie senākām metodēm un sliedes kopā vairs nemetina. Tas arī ir iemesls papildus trokšņiem. Turklāt aplūkojot sliedes, Guntars secinājis, ka tās nebūtu nav jaunas, bet jau iepriekš kaut kur kalpojušas dzelzceļa vajadzībām. Jaunas viņas nav tiešām, jā. Varbūt viena vai divas. Jā. Nu šeit ir skaidri redzams, ka tā sliede kaut kur ir noņemta, kaut kas tur ir bijis metināts, ja droši vien tā trosīta pāri, ja, un te tas metinājums ir. Un tā ir visām sliedēm, tas nav šī vienai, ja. Visas sliedes ir kaut kur ir noņemtas, nu. Un ja mēs apstamies tās vecās, kā tur ir? Tur vispār nav, jo viņas ir sametinātas, ja. Kur te? Nu šeit var redzēt to. Šeit ir savienojums bijis, ja? Noslīpēts smuk metinājums te pa vidu. Jā, vo šeit ir jūta roka tieši. Ja? Te ir bijis metinājums. Te drusku redz, ka te kaut kas tā kā pārizmainījies ir. Ja? Katra slieda ir kaut kādi 35 metri, vai cik viņiem tur tas standarta izmērs ir gara, un savienots savā starpā ar skrūvēm. Un kā tad tas ir rezultāts, kad vilcieni brauc? Nu, tad ir tik troksnis, ka tas metāla ritenis iekrīt tenī caurumā. Ja. Dzird jau jebkuru, ja, bet vēl arī vien ir virzienā uz sloku ir šīs vecās sliedes, un viņas ir klusākas tomēr. Ja. Guntars ir arī salīdzinājis katrs, kad vilciens pārvietojoties pa vienām un pa otrām, it kā atjaunotajām sliedēm. Guntars pat sazinājies ar Latvijas dzelzceļu, taču uzņēmums sniegtā atbildi neko nav izskaidrojusi. Projekts ir saskaņots ar visām iesaistītajām institūcijām. Vizuālā novērtēšana būvdarbu sākumposmā var būt maldinoša, jo tehnoloģiskais process paredz dažāda veida manipulācijas ar sliežu ceļu konstrukciju. Kā rezultātā tiek krietni samazināts trokšņu līmenis un nodrošināta augstāka drošība. Mums gan Latvijas dzelzceļš par savādo remontu ir gatavs pastāstīt detalizētāk. Mierinot, ka pat labam visi darbi vēl ir procesā un nākotnē šādu trokšņu nebūs. Šobrīd dzelzceļa posmā dubulta sloka notiek dzelzceļa remonta darbi, darba pirmā fāze. Tātad noteikti skatītājs ir vienkārši iegājis virtuvē tajā laikā, kad tur vēl notiek ceļa darbi. Jā. Šīs sliedes, kuras viņš tur redz šobrīd, tās ir pagaidu sliedes, kuras izmanto remontu darbu laikā. Un pēc darbu beigu fāzē šīs sliedes tiks nomainītas pret 800 metri garām sliežu posmiem. Uzreiz uzstādīt jaunas sliedes nesot iespējams, jo ceļa posmas dubultas sloka ir pārāk garš, lai operatīvi nomainītu visus pamatus un vienlaikus arī uzlikt un sametināt jaunās sliedes. Tādēļ vispirms par posmiem tiek mainīti pamati, un kad tas būs pabeigts, tiks uzliktas arī jaunās sliedes. Darbu beigās būs sliedes bez šiem savienojumiem. Nu, taisnību sakot, šie savienojumi paliks, bet viņi būs ik pēc 800 metriem. Bet jebkurā gadījumā šīs sliedes tiks aizstātas ar daudz garākām sliedēm, līdz ar to vilcieniem vajadzētu ripot klusāk. Šobrīd mēs darbus uz laiku pārtrauksim, jo ir aktīvā atpūtnieku sezona, un lai neredītu problēmas ar ierobežojumus vilcienu kustībā, mēs darbus atsāksim septembrī. Un tātad septembra beigās, oktobrī sāksies, šie darbi tiks pabeigti. Tātad dzelzceļa pārstāvis apgalvo, ka rudenī vilciens pārvietosies vēl klusākā iepriekš, taču līdz tam gandrīz pusgadu vēl jāpacieš nērtības.